laimīgi jau man. Jā, tātad Q&A ir pienācis, ir pienākusi tā diena, ka mēs esam gatavi atbildēt uz jūsu jautājumiem. Par šīm dienām ir sarakstīti interesanti jautājumi, nav viņi tik daudz kā gribētos, bet ir pietiekami. Tā kā varam sākt ar pirmo jautājumu, es domāju. Nu šeit, ka mēs nevaram. Ļoti labi. Jautājums ir Kasparam. Kasparam, kāpēc tev ir roza apakšnieks? Man nav. Labi, tāds jautājums šeit nav. Hamsterin Skype 9151 prasa. Kāpēc jūs izdomājāt taisīt parodijas? Jā, šeit ir tāds baigi labais stāsts. Jo vispār tā visa parodija ideja mums. Principā mēs iedvesmojāmies no viena video, kur mēs YouTube nostījāmies. Bet tas, kā mēs nonācām pie domas, kā taisīt parodijas, tas bija... Jā, mēs bijām pirmajā kursā tehnikumā. Un Kaspars skatījās Walking Dead. Un es neko nedzirdēju, es vienkārši skatījos. Es neko nedzirdēju, viņš austiņš, viņam ir austiņš. Es viņam teicu, ko viņi tur visi saka. Un viņš vienkārši sāk izdomāt kaut pilnīgi sviest, piemēram. Ko teica, panāk šurp aizvērst savu muti. Un tas teica, mums jāsāk šitādu video taisīt. Un, jā, tā arī mēs nonācām pie tā visu. Viss ir pareizi. Un jā, tā arī viss šīs kanāls sākās ar visu parodiju taisīšanu. Sākumā gribējām, pirmais videoklips bija Atsum bez žēlstības, pirmā parodija. Un gribējās pamēģināt vienkārši tā prikolu pēc uztaisīt viņu un ielikt YouTube. Ielikām YouTube, sāka labāk daudz skatījums un tā arī izdomājumi turpināt. Un jau cik mēs, 4 gadus jau? Nu šiek jau ir 5. 4-5 gadi, jā. 5 gads iet. Jā. Tā kā diezgan ilgi jau mēs taisam tās parodijas, viņas jau sāk apnikt, bet nu. Jā. Jāatzīst, ka daži cilvēki ir uzdevuši diezgan daudz jautājumus, tāpēc vai mēs atbildēsim uz... Ja viens cilvēks uzdev vairāk par trim jautājumiem, nezinām, mēs uz visiem atbildēsim, bet mēs centīsimies. Misters Miķelis Play Games prasa, kad būs giveaway? Nezinu. Neko tik es nezinu. Mēs nepelnam miljonus ar YouTube, mēs pat vienu centu nenopelnam, tā kā... Jā. Arī Misters Miķels raksta, kāds ir gada mērķis līdz 25. Gadam, kas uzlabosies kanālā. Iespējams uzlabosies tas, ka varētu būt vairāk strīmi. Lai strīmi varētu būt un... Noteikti nopelnīt pirmos centus. Jā, pirmos centus nopelnīt. Ja mums tikai būs visu laiku progresu, tad 3000 subscriberu gribētos līdz 2025. Un trešais jautājums, Misters Miķels Play Games, viņš rakstīs 5 kopā, bet atbildēšu uz 3. Kāpēc video klipos piedalās tikai 2 personas, tie, kas to ierunā? Kāpēc ne vairākas? Tāpēc, ka mēs divatā piedar šis kanāls, un mēs arī divatā viņus ierunā. Nu, pārsvāli lielāko daļu es ierunāju, bet ir gadījumi, kad arī Marks ierunā. No paša sākta gala mēs filmējam parodijas tikai divatā, tāpēc tas ir tā, nu, principā tas tā arī paliks, bet mēs varbūt iespējams taisīsim kādas parodijas ar kādiem citiem cilvēkiem. Gustavs Vanaks, 2416. Mark, vai tavs draugs arī spēlē šaku? Un ja ne, kāpēc? Mans draugs spēlē šaku dažreiz. Nu, es nezinu, varbūt viņš var pats atbildēt, kāpēc viņš spēlē šaku dažreiz. Nu, spēlē šaku, tāpēc, ka viņi beidzot iemācījos. Marks reka, man iemācīja šaku spēlēt, un es tā ik pa laikam paspēlēju viņu. Ir interesanta spēle, man patīk. Nav tā kā Dambret, tur viņa vīt tikai kaut vienu kaluņu veids ir un kaut ko uzdulotu spēle. Nu, tur arī jāpadomā, bet šaks tāds. Daudz vairāk jāpadomā. Šaks šausmīgi fiziski grūts. Nē. DJ Pixis prasa, kādi jums ir hobiji? Kā jums gājuši šajā gadā? Hobiji. Man šobrīd hobijs ir filmēt videoklips. Un principā vairāk nav nekādu hobiju, jo iepriekš man bija ritei braukšana, man nozaga ritene un tā arī viss hobijs beidzās. Kā jums gājuši šajā gadā? Šis gads ir īstenībā bijis ļoti, ļoti labs. Nu, ja tas, ja tu domā tieši pa kanālu, jā, tā kā mēneša vai gada beigas ir bijis vislabākās.
skatījuma ziņā, abonementa ziņā un viss pārējais, tāpēc... Mums ir vienkārši... Mani kādi ir hobiji. Jā, tātad, ja iepriekš dzirdējāt, mans hobijs ir spēlēt šahu, es eju uz šaha turnīriem, esmu pasaules čempions. Nu vēl arī hobijs varētu teikt rielu vingrošanu, es gan šobrīd tur neeju, es trenējos pats. Tā kā, jā. Šis gads ir, manuprāt, bijis, principā, vissvarīgākais gads manā mūžā. Tāpēc, kā pirmo reizi mūžā bija kaut kāds, teiksim, veselīga problēma parādījušās ar vēderu. Tāpēc man nācās šausmīgi daudz ko ar uzturu sākt lasīt par, kas ir veselīgi, kas nav veselīgi. Un tā, īsais secinājums ir, ka šis gads ir bijis ļoti labs. Dain viens prasa. Tad, kuri dārzeņi ir garšīgāki? Tomāti vai gurķi? Gurķi. Tomāti. Nē, gurķi. Tomāti. Nē, gurķi. Tomāti. Nē. Pierādi. Viņi ir zaļi. Ok. Kaspars vispār neatādiņš. Šo iekārši tikai čipši rīt. Tā, L8P loop raksta. Kad tas būs nākamās parodijas? Nu, principā vienkārši visu pa jaunu to, ko no tā kā mēs taisam. Vienkārši, kādas filmas ienā galvā, tādas mēs taisam, principā. Jā. Bet tā kā būs pieņusim kaut kādas tur nākamgad Jāņa nāks, tad būs noteikti limuzīnas Jāņa krāsā parodija. Es domāju, jā, limuzīnas krāsā otro daļu varētu uztaisīt. Jā. Jo man liekas, ir daudz kadri, kurus mēs neizmantojam. Bet runājot vēl pa gadām. Protams, ka mums katru gadu ir viens mums mājās. Mēs noteikti Šrekam uztaisīsim parodiju. Un noteikti būs Madagaskarai parodija. Es nezinu īsti, kāpēc mēs neesam to uztaisījuši. Visticamāk prātuši un žēlstības gan jau tāpēc, ka viņiem ir tik daudz daļas, ka vajag pa visām daļām uztaisīt. Tā, DJ Walters prasa, pastāsti par kādu smieklīgāko brīdi, kad ierakstiet parodiju, bet nespējam ierakstīt, jo pašiem paliek ļoti smieklīgi. Cerams saprati to manu domu un jautājumu. Tādu brīžu ir ļoti daudz, lai gan mēs jau tik sen ierunājam parodijas, bet tāpat ir tik daudz brīžu. Ja jūs atradaties, mums ir vispār vecs videoklips parodija blooperi. Tur mēs esam ielikuši tā kā blooperus no parodijām. Jā, vienkārši, nu, jāatzīst, ka pāris aizsat tas, kurš smējās, ka Kaspars kaut pierunā, bet vispār runājot par smīklīgo brīdi, kad mēs ierunājām un nevarējām ierakstīt, jo smējāmies, ir Rokija parodija. Jo Rokija parodijā visu laiku bija tā, es tur kaut ko saku, Kaspars sāk smieties, es saku Kaspar, viņš saka šoreiz Kaspars. Ja taisīsiet vēl parodijas. Protams. Tāpēc jau kanāls saucās parodija haus. Me. 9999 prasa. Cik ilgi jātaisa viena parodija, kā tas jādara? Nu... Kā kura? Un kā tas jādara? Atkarībā, ko tu izmanto, lai ierunātu. Ja mēs izmantojam telefonu, tad tu vienkārši noliec telefonu, uzspied rekord, un kad tu redzi kadru, tu skaties līdz, domā, un tad tu ierunā. Izmot arī, tu esi jau izdomājis pirmā. Ja tu to dar datorā, tad parasti uzliec austiņus un savu mikrofonu. Tas ir tas, ko mēs šobrīd pēdējā laikā esam sākuši darīt, tāpēc, ka vairākas tagad taisa videoklips no datora un vairs no telefonas netaisa un daudz labāk viss arī sanāk un parodīs arī ierunāt. Daniels TV 9784. Kuras jums pašiem ir mīļākās parodijas, ko esat taisījuši? O jā. Mīļākās parodijas. Man viņš īstpār visu besī. Man Kaspars vienkārši maksā. Mīļākajam to mēs izgriezīsim. Tad mīļākā mana parodija tieši ir noteikti šis te autors un bez žēlstības. Kura tur daļas neatās mums pārāk galas daļas ir sataisījis. Tur bija tas, es dzirdēju, ka šeit tas vēl apkopēs tev. Jā, tas bija labs. Man visvairāk arī patika visvarām patika, tas ir tā parodija, kur vismazāk skatījumi bija. Tas ir tā, tie treileri. Divus mums laikam uztaisīja, tāpēc, ka tur baigi pacentos taisīt tos treilerus, bet neesmu viņus neskatījās. Jā, mums parasti ir tā. Ja mēs uztaisam šausmīgu videoklipu, pie kuru mēs tik ļoti cenšamies, neviens neskatās. Un tad mēs uztaisam kaut video uz ātro, tur kaut ko uz dulo, tur viss skatās. Jā, kaut parodiju uztais, piņusim tā pašu pirmo parodiju, vai tos viens pats mājās pašu, nu vai otrā tā. Viņa savākus ir 72 tūkstoši skatījums, lai gan es tur vispār necentos kaut ko ierunāt. Tā kā... Mīļākā parodija pēc tā, pie kuras es visvairāk smējos, ir pati pirmā parodija. Es ļoti labi atceros, es nekad neizmēsīšu to dienu, kad Kaspars man atsūtīja to klipu,
Jo tas vispār bija vairāk kā tests vispār domāts, vai viņu vispār izdosies. Jo es sagriezu kadrus, es aizsūtīju Kasparam, viņš ierunā, viņš atsūtīja man. Un pirms to video skatījos, es biju bišķi uztraucies un likās, ej, gan nekas nebūs. Un kad es sāku to skatīties, es vienkārši tā reiktu. Es vienkārši nevarēju vispār pa visu māju. Man brālis teica, ka viņš dzirdēja kā otrajā istabā, kā es smējos vispār. Jā, es atceros to dienu. Bet mīļākā parodija, kuru man visvairāk patika ierunāt, ir... Man patika Terminatoru ierunāt, bija man tāt ļoti interesanti. Un Rocky parodija. Un pēdējais komentārs no Discorda. Starp citu piesakoju Discord kanālu. Ja ne, sanāšu jūs mājas un piekaušu jūs. Viņš tev sados pa pūrņām. Aizmūti, jā? Viņš tev sados pūrņām. Tā kā piesakoju Discordam lūdzu, jo es tur daudz lieku informāciju. Nu labi, netik daudz, bet viss kaut ko es tur interesanti lieku. Tā kā aprakstā būs links. Vai kā mēs sakam kādreiz, linkā būs apraksts. Linkā būs apraksts. Tie, kur nezinu to, kas sirdi, diemžēl to nespratīs, bet jā. Linkā būs apraksts. Būs vēl viens pats mājās. Mēs vai būsim vien paši mājās vai parodīju vien paši mājās? Gūt pateikt. Kā tur ir tie? Man šķiet, vismaz iezvēl kvadrāts saka no 7, lai saprastu. Man prasītos burkarnas. Jā, un tad viņš izgāja pa labi. Un tu aizies pa kreisi. Tad, principā, un tad tur bija tas čels, kurš teica, jē! Bet, principā, jā, mums jāsakot, kā tas komats bija jāieliek aizvienā ar Hall 3 studiju vai nē. Un vēlāk izreikinot 444 līdz 5 sanāk. Jā, mums būs jums vēl parodīt. Jautājumi nebija daudz, bet mēs centāmies atbildēt pēc iespējas garāk, lai būtu interesantāk. Cerams, ka jums šis video patika. Un Kaspars varētu drīz pateikt slavenos nobeigumu vārdus. Paldies, ka skatījāties šo video, like un subscribe. Un teikamies nākamajā video klipā. Atā!